ja reitingi ir svarīgāki par lēmumiem, tas nozīmē, ka valdība skatās uz to, ko pilsoņi domā. Un šeit ir pilsoņa atbildība. Tātad pilsonim ir pašam jāapzinās, ka populisms ved uz nekurieni. Un, diemžēl, līdz šim ir pierādījies, ka viena daļa sabiedrība to nesaprot, bet es domāju, ka, ja mēs sabiedrībā labāk arī viens otram šo jautājumu skaidrosim, tad rezultāti varētu būt kaut cik iedzīgi. Bet es piekrītu jums, ka populisma draudi ir lielākie draudi pašreiz demokrātijai, ne tikai Latvijā, bet arī citās demokrātiskajās valstīs. Mēs paskatāmies arī uz vecajām demokrātijām. Tur nav labāk, bet mēs varam darīt labāk ar savu izpratni. Un tas varbūt varētu būt mūsu ambīcija darīt labāk kā citur. Un tāpēc arī mūsu uzdevums ir šiem populistiskajiem vilinājumiem, bet es varbūt teikšu atklātāk populistiskajām muļķībām nepievērst uzmanību un nesekot.